Cik labi, ka visi ir pārskatāms. Ja mežā nokrīt koks un neviena nav klāt, kas to dzird, vai tas koks ir nokritis? Ja fabrika apstājas ražošanas iekārta vai tehniķis atpūtas telpā zina, ka šī iekārta ir apstājusies? Reizēm ražošanas iekārta var stāvēt dīkstāvē pat vairākas stundas. Tā nevar bļaut palīgā. Ar lampām, tauriem, sensoriem, brīdinājumu signāliem to var likvidēt dīkstāvu uzreiz. Saņemot precīzi informāciju no savas iekārtas savā viedīrīcē, tev vairs nevajadzēs uzticēties visam, ko tehniķi runā. Raksti veids etmt.lv un mēs palīdzēsim tev kļūt par īstu ražošanas astoņkāju.